Re! Viss ēters ir te! Liepājas uzņēmuma Global Wolf Motors ražotajiem produktam Eiropā pagaidām nav analogu. Izveidots visurgājēja elektriskā skrējriteņa modelis ar lielu jaudu, ātrumu un augstiem nobraukuma rādītājiem, kas sasniedzami ar vienu uzlādi. Šobrīd uzņēmums mēģina iekrot savu vietu militāro tehnoloģiju pasaulē un par to interesi sācis izrādīt arī mūsu valsts aizsardzības resursu. Ideja par specifiska, īpaši izturīga visurgājēja elektroskūtera izstrādi un ražošanu Liepājniekam Klāvam Ašmanim radās Covida pandēmijas pašā sākumā. Pirms tam 10 gadus saimniekoja drifta hallē Rīgā, paši arī ražoja triciklus jeb trīsriteņu elektrobraucamos. Taču līdz ar Covida ierobežojumiem viss apstājās. Halli pārdeva un šogad līdzekļus ieguldīja skūteru ražotnē dzimtajā Liepājā. Mēs esam izkāpuši no tā, ka mums vairs nav tikai prototips un ideja. Šogad mēs, protams, tikai esam noslēguši to pirmo ražošanas ciklu un ražošana ar izstrādi, kas mums mijās vienlaicīgi. Tad uz nākamo gadu mums ir palicis tikai reklamēt, ražot un pārdot. Nu, mēs šeit dotajā mirklī spējam saražot 600 vienības, bet nu, ticam, ka varam arī 1000. Aizsardzības resorā atzinīgi vērtē uzņēmuma paveikto un saskata tam lielas attīstības perspektīvas. Būtiski, ka tas izstrādās Latvijā un arī tikpat kā visas komplektējošās daļas tam tiek ražotas tepat uz vietas. Kā mēs tagad redzam gan pēc notikumiem Ukrainā, gan arī pēc Covid krīzes īstenībā, kad bija būtiski šie te piegāžu ķēžu traucējumi, viņi joprojām ir un ir jūtami. Tad, nu, ja tev nav kaut kas uz vietas, sevišķi krīzes gadījumā, tad nu, dabūt to laikā vai ne un apjomā, kāds ir vajadzīgs, ir tev neiespējami. Tā kā, tas arī ir pamats visām NBS un ministrijas darbībām attiecībā uz vietēju industriju, lai mums būtu šī piegāža drošība. Pērn jūnijā NATO apstiprināja plānu par piemērošanos klimata izmaiņām un šajā kontekstā Alianzes valstu armijas domā par zaļākiem risinājumiem, arī transporta jomā. Līdz ar to mosfēra ir ļoti saulaicīgi nācis kā piedāvājums tirgū, uzsver nozares eksperte. Tas, ko piedāvā mosfēra, ir principā šī mikromobilitāte. Jo, ja mēs iztēlojamies tādu palielāku karabāzi, vai teiksim, šo skarbo vidi, kurā reāli karavīri vai zemesargi strādā, tad, protams, gan attālums ziņā, gan dažādu šķēršļu pārvarēšanas ziņā šī braucama rīka funkcionalitāte ir ļoti, ļoti piemērota. Bet kamēr militāristi vēl tikai apsver šādu braucamrīku iegādi, uzņēmums jau attīsta savu eksporta tirgu. Ar sadarbības partneru starpniecību skūteri jau šobrīd tiek tirgoti Čehijā, Francijā, Izraēlā, Polijā, Slovākijā un Somijā. Savukārt tiešās pārdošanas notikušas arī klientiem Šveicē, ASV un arī tepat Latvijā. Mums ir ekskluzīvās distribūcijas līgumi jau 6 Eiropas valstīs. Vairāk tas tiek tirgot trakajiem, no attiecīgi entuziastiem, bet nu, strādājam dotajā mirklī arī ar valsts iepirkumiem, ar armijām, policijām. Lauksaimnieki ir arī ļoti ieinteresēti. Vieni no pirmajiem potenciālajiem pašmāju klientiem Klāvam solās būt Dienvidkurzemes novada pašvaldība, kas plāno nākamajā gadā šādus elektroskūterus iegādāties pašvaldības policijai. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.